Šorīt Liepājas tirdzniecības kanālā pagaidām nenoskaidrotu iemeslu dēļ nogrima pietauvots aptuveni 11 metru garš un vairāk nekā 3 tonnas smags zvejas kuģis Vētra, kas vēl vakar izmantot zvejnieku darbā. Grimšanas laikā uz tā nav bijis neviens cilvēks un pēc operatīvo dienas sniegtās informācijas cietušo nav. Taču vēl jānoskaidro, vai nav nodarīts kaitējums vidē, jo uz kuģa bija degviela. Sākotnējie mēģinājumi kuģi izcelt bija neveiksmīgi, jo tas daļēji iegrimis dūņās. Darbus izdevās pabeigt tikai ap pussešiem vakarā. Notikušiem seko līdz arī TV Kurzem filmēšanas grupa un Ines Ķester turpina. Informācija, ka kanālā strauji nogrims krastā pietāvots zvejas kuģis operatīvie dienas saņēma ap pusdeviņiem no rīta. Zināms, ka kuģi īpašnieks IA Express Cargo pārstāvs tā grimšanas brīdī vēl pagūs piezvanīt Liepājas osts administrācijai, lūdzot atsūtīt ūdens sūkņus. Taču, kad tie pēc neilga laika atvesti, kuģis jau pilnībā bija zem ūdens. Tas notika ātri. Kuģim kādi 20 gadi labs korpus, bet vai nu kādas sūci vēl adus vainīgs. Kamēr neizcels, nezināsim. Tā kā no kuģa ūdenī aptuveni 100 kvadrātmetru platībā bija noplūdis neliels daudzums tehnisko šķidrumu, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas nekavējoties izvietoja absorbējošās bonas. Vides speciālisti jau atzinuši, ka pagaidām kaitējums vidē nav nodarīts. Zināms, ka uz kuģa atradās 30 līdz 40 litri degvielas, tāpēc ugunsdzēsai sekoja līdzi izcelšanas darbiem, lai nepieciešamības gadījumā novērst tālāku vides piesārņojumu. Kā novērojām, kuģa izcelšana izrādījās visai sarežģīts darbs. Kuģis ir ieslīdējis, neliela daļa ir zem grunts, tātad dūņās, kas arī iespējams sarežģīja viņa tagad aptveršanu, saķeršanu, satveršanu, nu, lai uzsāktu šos celšanas darbus. Kustība ir aizliegta gar šo teritoriju, jā, bet nu, tā kā tas ir praktiski pilna tirdzniecības kanālā un šeit tie kuģi maz kustās, tad nu, dotā mirklī varbūt ka netraucē īpaši. Jā. Liepājas osts administrācija ziņo, ka dažādi iemesli, bet visbiežāk īpašnieku nevērības dēļ kāds kuģis osts teritorijā nogrimst aptuveni reizi gadā. Pēc lielāka vai mazāka remonta tie gan parasti esot kuģojami. Šodien nogrimušā kuģa Vētra īpašnieks zaudējums vēl nav aprēķinājis un tā tālāko likteni pagaidām neņems prognozēt. Ines Ķester, Aigars Brečs, TV Kurzeme.